Šodienas pirmajā sēdē nekāda lielā izmeklēšana nenotika. Deputāti tikai katrs definēja, ko tad īsti vēlas noskaidrot, ko iztaujāt. Deputātu un viņu frakciju noteiktie uzdevumi komisijai vairāk vai mazāk saskan. Politiķi vēlas izpētīt Rail Baltica izmaksu jautājumu, kad un kāpēc projekts sadārdzinājies, kas nogājis greizi pārvaldībā un kas bijuši izšķirošie momenti neveiksmīgiem iesākumam, kā rīkoties tālāk un kas no solītā tiks izbūvēts. Un, protams, tiks vērtēta arī līdzšinējo ieviesēju atbildība. Tas, ka komisija vispār jau uzsākt, jau ir, manuprāt, panākums, jo jāsaprot tas, ka šis ir gadsimta projekts. Mums, kā frakcijai, liekas stipri īpatnēji, kā iepriekšējais valdības vadītājs, vismaz publiskajā telpā ir minējis, kad viņam nav bijis nekāda informācija, teiksim, kā šis projekts risinās. Tā kā izpētēja laika daudz nav, pašlaik satiksmes ministrijas vadībā esošās partijas progresīvie pārstāvi Skaidrīte Abrama apzinās, ka visu izpētīt nebūs iespējams. Tur ir ļoti plašs jautājums spektrs, jāsaka, jā, 6 mēnešiem, tas ir milzīgs, un tāpēc droši vien arī kaut kāda atlase jāveido un jāskatās, uz kuriem notikumiem laika grafikā mēs īpaši koncentrējamies. Lai gan atsevišķas daļas no sēdēm plānotas slēgtas, vairumā gadījumu komisijas darbs būs pieejams plašākai publikai. Komisijas vadītājs Andris Kulbergs pat soli izveidot īpašu mājaslapu, kurā katrs interesents varēs apskatīt plašāku informāciju par projektu ieviešanu. Viņš ir tik plašs jautājums, ka mēs redzam, ka pat žurnālisti, kā sabiedrības locekļi, valdības locekļi, deputāti maldās par to, kurš kad bijis pie kā atbildīgs, lai cilvēkiem beidzot laika joslā ir redzams. Kurš bija politiski atbildīgs, kurš uzņēmuma līmenī bija atbildīgs, kā sakrīt šīs lietas, kas pieņēma svarīgos lēmumus un kādi bija svarīgie notikumi. Otrā sēde plānota nākamajā nedēļā. Tajā komisijas deputāti izvaicās valsts kontroli un ģenerālu prokuratūru. Iestādes, kas izpēti par Rail Baltica projektu vainu noslēgušas vai tikai vēl veic. Un pēc tam jau tiks izvaicāti dažādi par projektu līdz šim atbildīgie. Gan tādi, kas amata pienākumus vairs nepilda, gan tādi, kas to dara ar vienu. Šodien izskanēja, ka izjautāšanu varētu sākt ar esošo satiksmes ministru Kasparu Briškenu. Krišs Kairis, Kārlis Kempels, Ivars Žipīckis, Latvijas televīzija.